Labvakar visiem! Jā, nu tad varbūt es tā sākšu ar to, kā es iepazinos ar Emīlu Cīruli, vai vismaz, kā es nonācu līdz tam, ka man būtu jāizzina vairāk. Ja? Protams, bibliotēkā strādājot, lasam ļoti daudz, un mans tāds viens no darbiem ir arī novadpētniecība. Es domāju, ka tiem, kuri ir iedzimties augstos, varbūt tas ir daudz vienkāršāk. Es augstos esmu no 2017. gada, kaut gan savas vasaras kopš dzimšanas esmu vadījis augstos pie vecās mātes. Un tad tas izaicinājums, varbūt, par kuru es pat neaizdomājos, tas bija šogad pavasarī, ka es netīšām atradu, ka ir jau veidots tāds kā apsveikums Saukrastu vārdam 75 gadi. Ja? Un tad, atskatoties, kad tas ir bijis, kurā gadā, es saprotu, ka šogad Saukrastu vārdam paliek 90 gadi. Kā Saukrastu vārdam 90 gadi? Kas ir tas kritērijs, kad tika pārdēvēts, kāpēc tika pārdēvēts? Un, protams, kā radās šis vārds, jo mums jau varbūt arī šķiet tā diezgan pašsaprotami. Pašlaik saules krasts, saulkrasti, ja? Bet tomēr kāds šo te vārdu ir licis priekšā, lai mēs par to aizdomātos, vai ka neibādi vēlējās pārdēvēt. Un tad pirmais bija ļoti vienkārši. Tagad mums, protams, arī ļoti palīdz Periodika LV digitalizētie materiāli. Un tur ievadot vārdu, saukrasti. Saukrastu vārds ir Māras Lazovskas, pašlaik jau viņa ir Grudula, literāra zinātniece. Ir šis te raksts, kā radās saukrastu vārds, bet tas ir nācis no viņas tādas, teiksim, esejas, kas ir studiju laikos sarakstīti Inčupē, un tur bija rakstīts Saukrastu Cīrulim 100. Vai kāds zina, cik gadi šogad paliek Emīlam Cīrulim 7. decembrī? Cik paliek Virzai šogad, Edvardam Virzamdzejniekam? Identiski 140, jā. Nu tad, lūdzu, pirms 40 gadiem literatūras zinātniece ir sarakstījusi šo te esē, kas vēlāk, protams, pārvērtās, šeit man nav ielikts, par rakstu. Ja? Un tad tālāk es vēlējos varbūt sadalīt šo te Cīruļa biogrāfiju tādos posmos. Protams, jūs varat palasīt, ja? Bet es gribētu izdalīt tādus 3 dzīves posmus, ka viņš ir dzimis Ikšķilē, tad viņam ir šī liktenīgā satikšanās ar Blaumani, arī pirms Blaumaņa viņš ir rakstījis, bet tieši šos tādus dzejoļus, tēlojumus un aizstādes slugu rakstīšanu. Satiekoties ar Blaumani, par cik viņš bija ļoti atsaucīgs arī jaunajiem rakstniekiem, Blaumans tomēr nosaka, ka šiem te dzejoļiem, tēlojumiem, tā kā nebūtu vietas Cīruļa daļradē, un ka, lai pievēršās tieši lugu rakstīšanai. Ja? Tad viņa dzīves ceļš, pat cik bija šīs rentes mājas, viņa tēvam bija jāpamet. Viņš strādāja kopā ar tēvu gadījumu darbus, un vēlāk jau pārceļoties uz Pabažiem, pie savu brāļu Zaķu mājās, kas arī tagad ir identificējamas, kur arī ir tāda tālākais, teiksim, mans ceļš ejams, kurus varētu izpētīt un paskatīties, varbūt tur arī ir kāda noderīga materiāla, bet par to vēlāk. Ja? Viņš nokļūst Saukrastos, kur pēc būtības diezgan ātri iepazīstās ar Olgu Veicmani, ja? Un apprecās. Ja? Un tas ir tāds otrais svarīgais dzīves posms šeit Saukrastos, tieši darbojoties ar savu sievu, kultūras jomā, attiecīgi skolā, un starp to visu mēs arī redzam, kur ir šie 2 pasaules kari, un tad tas
viņi uz neilgu brīdi, kad, teiksim, skolā ir šīs nesaskaņas, viņi pārceļās Klintaini, bet vēlāk tomēr atgriežas Saukrastos, un tad jau viņam piedāvā sekretāra darbu pabažos, un viņš ir arī kādu ļoti neilgu laiku strādājis par bibliotekāru, ja? Bet tas bija ļoti neilgi, jo viņš pievērsās pilnīgi tā kā sievas nodarbei un palīdzējis viņai tajā, ja? Un tad vēlāk mēs runāsim arī 61. gads ir, kad sieva nomirst, un tad mēs arī tiksim pie tā, kas ir mani jaunatklājumi. Ja? Tātad šeit ir šis pārrakstītais Lazovskas, teiksim, eseja par Emīlu Cīruli, ja, kā Saukrasti vārdu dabūja. Ja? Tas man arī bija pašai jautājums, cik daudz saukrastnieki mēs zinām, kā ir radies šis vārds. Man ļoti patika tieši, ka Lazovska, to arī jūs varat izlasīt, ja es varbūt nepārlasīšu, kad iedzimtai saukrastniecei pajautā, vai tu zini, kas ir Emīls Cīrulis. Es, ja godīgi, pirms sāku pētīt, kā radies saukrastu vārds, nezināju, es biju dzirdējis par Olgu Cīruli. Tātad, un tad tālāk. Tā kā es iezīmēju, šis otrais posms sākās ar tikšanos ar Blaumani, kas ir aprakstīts gan viņa atmiņās par Blaumani, gan arī ir sarakstīts atmiņas par Rudolfu Blaumanu un Purvazēns, bet tās netiek varbūt tajos laikos tik augsti vērtētas. Ja? Un Blaumans iesaka viņam dažus dzejoļus, kurus viņš drīkst publicēt. Blaumans pasaka, ja tu veiksi šīs korekcijas, tad tās publicēs, un tad redziet, par, teiksim, vienu šo te, tas gan nav dzejolis, bet tēlojums pie zērka, viņš saņem 160 kapeikas. Protams, viņš ļoti plaši apraksta savās atmiņās par Blaumani, tieši ko viņi ir darījuši, kur viņi gājuši. Man šķiet ļoti, es pat nevarētu izteikt, tik vienkāršas lietas, kā viņi dzēra tēju ar pienu un cepumu. Un tas Cīrulim šķitis kaut kas tik ārkārtēji intīms, ar uzsvaru uz vārdu intīms. Es to neesmu izdomājis, tas ir atmiņās rakstīts. Ja? Un tad, tā kā Blaumans ir teicis, ka jāpievēršās tieši lūgu rakstīšanai, tad šis dzejolis tika publicēts pirms Blaumans ir izteicis savu kritiku, un tagad varbūt ļaušu jums mazliet iejusties tādu kritiķa lomā un nolasīt šo dzejoli, un tad jūs varēsiet katrs sev izspriest, kā tad ir ar Cīruļa dzejoļiem. Mans namiņš. No maziem elkšņu lodziņiem ar brūniem liepu lūciņiem, ap baltu bērzu uztaisīts, ar jaunām eglēm apstādīts. Man namiņš bija. Bet vētras eglis nolauza un namiņu drupās sagāza. Bez pajumta mani atstāja un melnas stāsts stāstīja. Man asaras lija. Un namiņu drupas atstāju, bez mērķa vētrā staigāju. Pa lauku nāvi klaigāja, tā upurus sev meklēju un viņus rīja. Tad atpakaļ es atgriezos, uz namiņa drupām apsēdos, prāts ilgi gaisā lūkojās un cerība manī iedegās un starus bija. Jā, šis ir brīdis pārdomām, ja? Vai Blaumanim bija taisnība, vai tomēr mēs varam saskatīt kaut ko vērtīgu tajā, bet man arī paticis šī atskārsme pašam Emīlam Cīrulim, ka, teiksim, strādājot dažādos virzienos, un veidojot kaut ko, kas varbūt netiek atzīts, tas bojājot gaumi. Ja? Tad tālāk ir arī Cīrulis tomēr ir bijis dumpinieks, arī pēc visa tā, ka Blaumans teica, šo tu noteikti nedrīkst publicēt. Viņš ir publicējis savu tādu jūtu tēlojumu, ja? Nu, par ko arī viņš no Blaumaņa vēstulē ir dabūjis rājienu. Ja? Tad attiecīgi šīs divas tikšanās tomēr Cīrulim deva tādu motivāciju iet un mācīties, jo viņš arī turpināt mācīties, izglītoties, lai varētu savu rakstniecību attīstīt. Ja?
Un šeit mēs arī varam to redzēt, ka pabrauc mājās nopietnāk sāk mācīties. Jā, un, protams, pārpūlās viņš arī savā autobiogrāfijā rakstot, ka viņš saslimst, un Blaumans arī saslimst, un kā tālāk tas ceļš, bet pašā sākumā Cīrulis arī piemin to, ka viņa laikos bijis ļoti grūti kļūt par rakstnieku ievērojumu, jo nebija šo te mācību materiālu, un tāds kā kas varētu pamācīt arī Blaumanis vai kurš to uzņemtos darīt. Ja? Un tad tālāk mēs pāriesim pie Savukrastu laika, ja, ka viņš pārceļās pie sava brāļa Sējspagas Zaķu mājās. Redziet, kā viss sasaucās. Un šeit es domāju, bet tas ir mans tāds subjektīvais viedoklis, ja viņi satiekās ar Olgu un sāk runāt par Blaumani, jo Olga ir mācījusies Ata Ķēniņa ģimnāzijā, un tad, kad Blaumans ir nomiris, tad pie viņa zārka viņa ir lasījusi šo te runu. Un es domāju, ka tas varētu Cīrulim to viņa elku, to mentoru, kas ir bijis, viņš varbūt to saikni arī sameklēja Olgā. Ja? Tad, protams, kā viņš savā autobiogrāfijā raksta, pirmā luga ir Zvirbuļu karš. Kāpēc tā viņam ir nozīmīga? Jo pie tās tiešām ir iestrādājis arī Blaumanis, veids šīs te korekcijas, ja? Un ja ne Blaumaņa nāve, ko arī Cīrulis atzīst, tad varbūt no viņa būtu sanācis daudz labāks rakstnieks. Tad Mīles cietoksnis, ja? Tā bija iecienītākā luga Saukrastos. Kāpēc? Tāpēc, kad apkārtēju vidū netrūka prototipu, un kas varbūt ciemā interesantāks. Ja? Un saistībā ar šīm te lugām, kuras ir drukātā versijā, tās ir Jānim Streiginam privāta kolekcijā, ja? Un šīs arī bildes ir aizgots padalījās ar tām. Un tad, protams, tās slavenākā būs veikalnieki, kuri gan tad, kad tiek uzvesti Pārdaugavas, pat Pārdaugavas teātrī, tiek nodēvēti par laulību veikalniekiem. Un vienā arī laikrakstā tiek rakstīts, ka komēdijas autors asā satīrā un dzīvā skatuviskā traktējumā atklāja īpatnēju moderno laulību labirintu. Vīriem ir apnikušas sievas, savukārt ilgojās no vīriem šķirties, un tām iecerēti citi, kuri sola labākas dzīves ērtības. Savstarpēji vienojoties slēdz atklāts līgums par sievu pārdošanu, tā rodas jauns sievu pirkšanas pārdošanas institūts. Ja? Un tas arī varbūt raksturos šīs te Cīruļa daļrade, ka viņam tā ir diezgan vienkārša sadzīviska sainas, un varbūt arī šie te personāži tuvākā lokā, vai kur viņš to ir rakstījis, ir atpazīstami. Tātad arī viena no viņa lugām trešais tiek Pēterburgas zvejniecības biedrībā Ankuri. Šis arī ir afiša, kuri saglabājas Dancītes jau pasākuma afiša. Nu jā, un Cīruļa laulātais pārstāvis Pabužu kultūras dzīves priekšgalā, uzvedot daudzas lugas, veidojot šos saviesīgos vakarus. Un tad mēs jau nonākam pie šiem te jaunatklājumiem, jo es ņemot vērā, ka viņam šī sasaiste ar Blaumanu ir bijis diezgan cieša, par ko viņš raksta, tad sazinājos ar Rudela Blaumaņa memoriālo muzeju, ja, Brakiem, un viņi atsūtīja vēstules, kuras ir Cīrulis rakstījis 67. 68. gadā. Un pārlasot šīs vēstules, es teiktu, ka vairāk, ka viņš tā kavējās šajās atmiņās par Blaumani, bet vienmēr būs caurvija arī ar viņa personīgo dzīvi, kā viņš ir juties, kas man šķita ļoti interesanti, ka ja viņš rakstīja šo te savu autobiogrāfiju, bet atceramies, ka tas ir 67. 68. gads, ka viņš pievērsās
tā kā atjaunot sarakstīto, jo viņš arī pats raksta, ka ļoti daudz vēstules un ļoti daudz manuskripti zuduši tomēr divu pasaules karu laikā, ja? Un viņš pēc atmiņas tomēr to ir rakstījis. Un tātad savā autobiogrāfijā Rudolfs Blaumans tiek diezgan plaši pieminēts. Savukārt viņa satikšanās ar sievu Olgu Cīruli tiek pieminēta manās atmiņās par Blaumani, jo viņa ir lasījusi šo te runu Blaumaņa bēru dienā. Tātad es tā padomāju par prioritātēm, bet tas ir mans subjektīvais viedoklis. Ja? Un, protams, šajās vēstulēs Blaumans arī atklāja to savu dzīves gājumu, bet kas man šķita interesanti, ka viņš to novērtēja pa ļoti svarīgu tajā brīdī, jo viņš tomēr ir uzaudzis, ka nav bijuši nedz automobīļi, nedz elektrību pieskals, nav bijušas grāmatas, ja? Un arī nobeigam racešu uz mēnesi, ja? Bet pašā nobeigumā arī šīm te vēstulei ir rakstīts par to, ka tik strauji pasaule nav attīstījusies nekad kā manā laikā. Nu, tad mēs varam arī tā kā to samērojam, ja, no skaliņiem, bez grāmatām, un tad jau ir šī saraksta fotogrāfija, ko viņš arī min, kad satiekoties ar Blaumani. Blaumans ir jautājis viņam viņa fotogrāfiju, jo viņš tā kā viņam tīkami cilvēki vēlās saglabāt atmiņu, un Cīrulis ir teicis, man vēl nav nevienas fotogrāfijas. Ja? Nu, tas bija ekskluzīvi, cik mums ir tagad telefonos. Ja? Un tad šeit savukārt es apmeklēju Misiņu bibliotēku. Ja? Liels man bija pārsteigums, ka tā ir ļoti bagātīga ar Cīruļa manuskriptiem, bet atkal šeit ir jāizvērtē, jo tas arī tiek rakstīts pēc Olgas Cīrules nāves, viņš ir nodevies rakstniecībai. Un lūk, arī šis te, kas ir lielākais, ja tur es neskaitīšu, man tā negribu kļūdīties, ja, šis ir scenārijs filmai, arī šie ziedu laiki, ja, nosacīti, Saukrasta skolotājs tur nav, jo viņš to ir pārveidojis padomju varē, bet arī šajās burtnīcās ir atrasts raksts no avīzes, kur ir rakstīts par to, kā veidot scenārijus. Viņš tomēr ir tiecies radīt kaut ko jaunu uz mazliet tādiem seniem pamatiem, un viņam tās Saukrasta skolotājs un ziedu laiks arī ir caurvijā tāpat kā Blaumanis. Ja? Es esmu absolūti nošarmēta ar kartotēku, ja, šo te, un arī ar šo pašu senatnīgumu, kas ir Misiņu bibliotēkā. Pavadīju daudz stundas tur. Un tad, lūk, šis savukārt atkal mēs atgriežamies pie brāļiem, ja, kas ir atsūtīti viņiem šis te attēls, kas jau ir 57. gadā, ja, kur Cīrulis ar savu sievu, ja, kaut gan viņš viņu sauc par dzīves biedri, un tā arī skaidri ir uzrakstīts, ja, kad viņus tuvināja atmiņas arī par Blaumani. Ja, tas varētu būt tā interesanti. Ja. Un tad par Saukrasta skolotājām šī ir tā lūga, ja, kas tomēr palikusi tikai kā manuskripts. Šādi tas izskatās, ļoti skaisti iesaiņots, ļoti daudz burtnīciņu, ja, senatnīgu. Man patika vispār, kā tas izskatās. Ja? Un tad tā ir tā, mūsu sasaiste, mūsu pateicībai jābūt, ka ir tik skaists vērts, nevis jūrmala, manuprāt. Ja? Un tad, protams, tie jau ir šie pēdējie gadi, kur viņš nosūta savu attēlu, ja? Un arī, kur viņš dzīvo Komunāra ielā 47. Ja? Un tad izskaņā tādām pārdomām. Ja ir uzrakstīts, ir gan Lūgas ziedu laiks, ja, no kuru ir aizgūts Saukrasta vārds, ja, kas ir palicis manuskripts. Un tomēr mēs esam ļoti mākslinieciski, mums ir ļoti daudz kolektīvu. Mēs varbūt arī kādu amatieru
amatieru aktieru kolektīvu un uzvest šo lūgu. Tad attiecīgi arī kino scenārijs, varbūt arī pielāgojot šim laikam, es domāju, ka Cīrils varētu būt tikai pateicīgs. Ja? Un tad, protams, šis attēls ir no Saulkrusta digitalizētajiem kapiem, ja? Kad šādi izskatās. Vai varbūt mums būtu rast iespēju godināt Emīlu Cīruli, varbūt 150. gada jubileju savādāk. Paldies jums par uzmanību!